ejam visi kopā. Tā sauc pārgājienu seriālu, par ko mēs nedaudz arī jau ieskicējām raidījumu sākumā, bet par to gatavs vairāk stāstīt mūsu kolēģis Andris, kurš šobrīd devies arī ārā aprunāties. Brīt! Labrīt, Andri! Labrīt, kolēģi! Esmu ārā, lietus līsti, Ilze nav melojusi, ka tiešām visu dienu varbūt arī līs, un Sigurds jau var teikt, ka no 6 rītā paskaties, ka varētu līt. Nu, tas, es atbildēšu apstiprinoši, tā arī noteikās, bet lietus noteikti nav šērslis, lai pavadītu aktīvi brīvo laiku, lai izkustētos, un Latvijā jau pāris sezonas ir arvien populārāki kļuvuši pārgājieni, dažādi skriešanas maratoni, mēs daudz esam runājuši par Stīnu Buku, bet varbūt tiem cilvēkiem, kuri gluži kā es, varbūt nav tie labākajā fiziskajā formā, ar skriešanu ir kā ir, tas ir mazliet pārāk grūti, ir iespēja doties vienkārši pastaigās, garās pastaigās, kas arī ir ļoti vērtīgi, un es uz sarunas aicinājis vienu no šāda te Ejam visi seriāla autoriem Reini Uzulnieku, kurš Ejam visi tā arī saucās šķiet, ka jūs šis te projekts, es saprotu, ka trīs posmi jau notikuši, Madona ir izstaigāta, Jelgava izstaigāta un tagad arī šajā nogalē izstaigāta Grobiņa, ja? Jā, jums taisnībā. Ejam visi ir spārgājiens seriāls ar mērķi, ka tu vari pilnēst visi neatkarīgi no fiziskās kondīcijas, no funkcionālām spējām, no vecumā tu vienkārši nāc, paņem trasē karti un dodies trasē. Kā jūs izlēmāt, ka jāiet ir nevis atkal jāskrien vai jābrauc ar velosipēdi, kas jau ir ļoti populāri dažādi seriāli Latvijā? Šī jau bija tādā, kā jūs minējāt arī Stirnu Buku, ka tur ir mazliet jāpatrenējās un jāskrien. Šeit nē, šeit tu nāc no rīta, piecelies, ja tu gribi doties trasē, ej doties trasē. Jo mums ir superīga maketētāja, kur ir Latvijas mēroga atklājis tik daudz tādas foršas lietas, viņi arī trasē atklāja visādas Latvijas mēroga nezināmas lietas. Izrādās, ka Kandava ir Baltijas mēroga bumbiere. Man vairāk pāziņas nodarbojās arī šiem pārgājieniem, bet tur arī, cik es skatījos, ir 27 km, 30 pāri km, par 40 km pārgājieni. Tur taču arī vajag tādu fizisko sagatavotību. Cik jums šīs trases ir garas, vai tiešām arī es tur varētu mierīgi aiziet sestdienā, svētdienā un izstaigāt to visu? Nē, nu puņķuks jums nav tas, kas kāds skaidrs, bet idejas, ka jā, mums ir trīs distances, tie ir 6, 13, 18, Grobiņā gan nevarējām nogriezt, tā bija 23 km, bet principā ir trīs distances, nāc, piedalies un izbaudīja apskat Latvijas skaistākās vietas, jo arī tā ejam visi mērķis ir apskatīt, sanākt kopā ar ģimeni un apskatīt Latvijas skaistākās vietas, jo Latvija ir nu, ļoti skaista. Tātad jūs esat izvēlējušies trīs distances. Kāpēc tieši šos te kilometrus 6, 17 bija un 10? Ja? 6, 13 un tā kā 18, lai gan Grobiņā bija vairāk, 22 bija garā distance. Pirmā distance ir pieejama visiem. Vidējā nu, jau bišķiņ izaicinošākiem un garā jau tiem, kas to katru reizi dara. Tāpēc nu, visiem ir iespēja piedalīties pasākumā un trīs dažādā distancē. Grobiņā bijāt, Jelgavā bijāt, Madonā bijāt, kur vēl būs nākamie posmi? Cik es saprotu, beidzot aptversiet arī Rīgu, mēģināsiet iekustināt Rīdznieks, ja? Jā, mums ir 5 reģionu posmi paredzēti un 2 labdarības pasākumi, jo arī Sporto Latvija ir sociālais uzņēmums. Līdz ar to mums sestdien ir, jau šo sestdien Šmērļa mežā ir paredzēti labdarības pārgājiens kopā ar Latvijas neredzīgo savienību. Tad ir, mēs gribējām septembrī, atvainojos augustā, laist uz ogri, bet bija baigais pieprasījums pēc ziemas posma. Līdz ar to mēs ogru pārcelsim uz ziemu. Zilie kalni, ja? Jā, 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 jā. Un septembrī tad ir 16. Ir, 16. septembris ir Dobele, un 23. septembris atkal ir labdarības pārgājiens, jo visi ieņēmumi tiks novirzīti Latvijas nedzirdīgo savienībē. Klau, cik ir dalības maksa? Ir dažādi, tātad sākumā ir 9 eiro pa mazo distanci, 13 eiro pa vidējo un 15 pa garo, bet tajā brīdī tu saņem hematogenu batoniņu, tu saņemi ūdeni un beigās tu saņem koka medaļu, kas ir roku darināta. Kā šobrīd ir ar to Latvijas pilsoņu kustēšanos? Ir redzams tāds pieplūdums, vai tomēr mēs latvieši esam tādi mazliet kūtri, ka labāk varbūt katrs iet savā nodabā, nevis piedalās tādos varbūt kopīgos pasākumos, lai dabūtu to kopības sajūtu? Es teiktu, ka mēs neesam kūtri, mēs esam diezgan aktīvi, jo tas bija nu, ritīgi jūtumi pirmajā posmā, kad tikko tas pirmais sākās Madonā, jo bija kaut kādi 16 dalībnieki, un tiešām tie cilvēki nāca kopā, lai tiktos ar visu, bet... Lai mēs esam kūtri, es teiktu, ka nē. Es saku, mēs esam pietiekami aktīvi, tikai vairāk jēkustiņi, un tev viss būs.
Daudz runāja par Covid pandēmiju, ka tā esot ļoti slikti ietekmējusi to kustību, kad cilvēki ir aizmirsuši, kā kustēties un tā tālāk. Šobrīd mēs redzam tādu uzlabojumu. Ja skatāmies pēc citiem rādītājiem, tad mēs vēl neesam pat tuvu tam, teiksim, 19. Gada rādītājiem. Kā ir ar šīm sportiskajām aktivitātēm? Baigi interesanti, ja pagājušajā gadā, manuprāt, nebija tik daudz pasākumu, tad šogad ir, nav tādā pašvaldībā, kas netiekās. Visu laiku nenamā daudz pasākumu, viss kaut kur notiekās, ja mēs jau smējamies. Arī mums tā kā Jāgavā mazliet iegriezā, jo dziesmas vajag dalībnieki ir mūsu auditorija. Tāpēc iespējas bišķiņ mazāk, tā kā cilvēki bija uz to Jāgavu. Bet pirmais gads, nerunāsim par pandēmiju, pirmais gads bija kaut kā tās iekustināšanas gads, bet to, ko es tagad runāju ar kolēģiem un vispārējais, cilvēki atgriežas, viss notiekās. Es saku, viss notiekās. Un manuprāt, jau pa daudz tie pasākumi jāpaliek apmēram. Kādi plāni ir nākotnē? Šis var kļūt arī par tādu kārtīgu starptautisku pasākumu, starptautisku gājienu, jo no Latvija ir tomēr slavena ar lauku turismu un vispārējo, ka tomēr ārzemnieki mīl pie mums braukt. Viennozīmīgi identisks projekts notiekās Lietuvā. Uz katru posmu ir 3 līdz 4 tūkstoši dalībnieki. Un tas mūsu mēģis tiešām nākamgad ir kaut ko līdzīgu pacelt, jo šī ir tiešām tā iespēja, kā es teicu, viens ir satikties ar tuvākajiem, ar ģimeni, pastaigāties, nedomāt un vēl apskatīt Latviju. Es domāju, ka mūsu tas mēģis nākamgad ir tie 2 līdz 3 tūkstoši uz katru posmu. Ja. Paldies, Reini, to arī novēlu sasniegt, lai Latvijas tauta kārtīgi izkustās. Tā kā tie cilvēki, kuri varbūt nav gatavi skriet, nav gatavi mīt ar riteņiem, lūk, ir cita veida aktīvā atpūta, kur mēs varam aiziet izstaigāties garākos pārgājienos, un tas arī veselībai ļoti nāks par labu. Tāpēc aicinu jau, teiksim, rīdziniekus, pie rīdziniekiem jau vēl nav bijis šis posms, tad varbūt tiešām šajā nedēļas nogalē, 29. Jūlijā, apsveriet domu un atnāciet paskatīties, kā tas notiek un kā var skaisti izkustēties, salpojot svaigu gaisu. Kolēģi, kustamies, Andri, paldies. Paldies, paldies liels!